Labvakar visiem. Man ir tāda doma, ka vispār iepriekš es šad un tad tādas vairāk vai mazāk jautrākas, varbūt netik drūmas lietas pieminēju, bet tagad es gribu mazliet pievērsties tādām lietām, ka man ir jautājums, kāpēc Latvijas ministru kabinets un Saima, principā Varneši, pēdējā mēneša laikā ir pieņēmuši tādu virkni likuma normatīvo aktu grozījumus, kas ir saistīti ar tādu kara laika situāciju. Kā piemēram, grozījumu likumā par ārkārtējo situāciju un izņēmumu stāvokli. Grozījumu kara tiesa likumā. Vēl virknē. Man ir tāda sajūta, ka jareiz tik intensīvi gatavojās kaut kam, tad acīm redzot ir kaut kāds pamats. Un es ilgi domāju, kas gan tur varētu būt. Es jums pāris momentu nolasīšu no grozījumiem likumā par ārkārtējo situāciju un izņēmumu stāvokli, kas ir faktiski pieņemti 20. Maijā un stājās spēkā 15. Jūnijā, burtiski pirms Jāņiem. Un šajā situācijā man ir tāds dažas lietas, kas man šķiet interesantas. Te ir tāds pieminēts, piemēram, karaties darbības uzsākšana. Man tas liekas interesanti vārds karaties, vai ne? Kāpēc vispār varētu būt vajadzīgi karaties? Un ko dara karaties? Acīm redzot, nodarbojās ar tiesāšanu kādu, es nemācēšu pateikt, varbūt ienaidnieku vai kādu neatbilstošu personāžu tiesāšanu, kas varai tajā brīdī nav, kaut kas nav, kas viņai neatbilst, acīm redzot. Bet tas man īpaši izbrīna vārds kara tiesas, vai ne? Man tāds vārds kaut kā nebija uz mēles gala, man liekas, nezinu, par tādām lietām pat grūti ir tā aizdomāties, bet mūsu Saima un mūsu valdība par to ļoti aizdomājās, acīm redzot, kara tiesas viņām kaut kādā veidā ir ļoti tuvas. Nu, man tas šķiet tā diezgan interesanti, kāpēc tas ir tā, vai ne? Un tā, vēl viens tas ļoti interesants moments, 18. Prīma pāns saucās skaidrs naudas saņemšana valsts apdraudējuma pārvarēšanai. Ir tāds grozījums, jā, valsts aizsardzības plānošanas dokumentos noteiktajos gadījumos un attiecīgi kārtībā par valsts apdraudējuma pārvarēšanu atbildīgās valsts tiešās pārvaldes iestādes. Tad minēto pasākumu kopumu, lai varētu īstenot, var no valsts kases konta Latvijas bankā saņemt skaidru naudu. Tātad Latvijas banka izsniedz attiecīgajām iestādēm naudu no kontā esošiem līdzekļiem, tātad ir rakstīts valsts aizsardzības plānošanas dokumentos noteiktos gadījumos un kārtībā par valsts apdraudējumu pārvarēšanu, tātad atbildīgās iestādes atmaksā to naudu, kas nav izlietota, atpakaļ. Un tāds sīkums. Tātad ir pieņemts tāds grozījums likumā, kas ļauj īpašas situācijas, ārkārtējas situācijas izņēmuma stāvokļa gadījumā, kādiem īpašiem cilvēkiem izņemt ļoti lielos apmēros skaidru naudu un acīm redzot ar viņu arī rīkoties. Kā jums tas šķiet? Vai tas nav jau stāsts par to, ka kaut kas tiešām notiks? Un kas tad ir šis gadījums? Un tas par mobilizāciju arī man likas, tā kā savokās kopā, sanāk tā, ka te ir iesaistīta mūsu augstākā vara, militārās struktūras, respektīvi plānots iesaistīt. Nu, man tas uzdod jautājumu, acīm redzot, vai nu ir plānots karš, varbūt ar kādu ārējo ienaidnieku, vai ar iekšējo ienaidnieku. Nu, spriediet paši, kas šobrīd varētu šķist, vai viņu uztverē būt iekšējais ienaidnieks. Varbūt kāds no mums? Tāds mans jautājums. Paldies jums, lai jums jauks vakars.